Pašlaik no kopumā 25 veco elektrovilcienu sastāviem darbu ikdienā turpina 7. Kad Latvija saņems atlikušās Škodas, arī tos no sliežu līnijām ņems nost, un pēc tam 13 pilni sastāvi turpinās stāvēt depo. 13 sastāvus mēs paturam rezervē. Attiecīgi šie 13 vilcieni ir tādā tehniskā stāvoklī, kur attiecīgi papildi ieguldījumi nav nepieciešami, viņi ir eksploatējami. Ja rodas tāda vajadzība, tad šos vilcienus var droši laist līnijās un viņi ir spējīgi pārvadāt pasažierus. Par atlikušo 12 sastāvu likteni vēl lēms, taču, kā norāda pasažieru vilciens, steigas šajā ziņā nav, jo vietas depo pietiekot visiem. Kā viens no potenciālajiem variantiem varētu tikt izskatīt arī iespēju šos vilcienus pārdot. Tā kā šie konkrētie savus pienākumus uz sliedēm beidza pildīt tikai nesen, teorētiski tos varētu mēģināt pārdot kādai citai valstī, lai turpina lietot. Taču, kā stāsta Dzelzceļa muzeja zinātniski pētnieciskā darba vadītājs Toms Altbergs, šāda vecuma un sliežu platuma vilcienus pārdot būs grūti. Faktiski morālais un daļai, protams, arī fiziskais nolietojums ir tik ievērojams, ka nez vai kādam varētu būt liela interese. Tad drīzākais scenārijs ir metāla lūžņi. Jā, arī metāla lūžņos ir sagriezis daudz jaunākas ritošā sastāva vienības, kas ir ražotas relatīvi nesen, jo pieprasījums pēc šī platuma vagoniem, lokomotīviem faktiski pasaulē jau nekur nav, izņemot Krieviju, kur arī ir modernāki vilcieni. Arī pats Dzelzceļa muzejs kādu no šiem vilcieniem labprāt iegūtu savā īpašumā, jo tiem ir muzejiska vērtība. Taču tam trūkst finansējuma un arī vietas muzejā, kā arī faktiski šī modeļa pārstāvis muzejā jau atrodas, tikai vecāks, ražots tālajā 1963. Un kas no aprites izņemts 2004. Gadā. Krišs Kairs, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.